Šorīt pie mums ciemos grupa Loud Silence, un viņi ir ieradušies pastāstīt nevien par vienu jaunumu, bet gan par vairākiem. Jauns singles, arī īsa filmu un vēl paziņots par otru albumu. Labrīt, puiši! Labrīt, labrīt! Izklausās, ka jums jau gads ir bijis darbīgs. Kādas sajūtas? Sajūtas ir ļoti foršas atgriezties darbībā, atgriezties mūzikā un galvenokārt visiem kopā atkal mesties iekšā tajā visā. Tā ka ražīgi, ražīgi. Un ja ķeramies pie jūsu jaunās dziesmas, kādēļ varbūt izvēlēts šāds nosaukums un par ko pati dziesma vēsta? Es teiktu, ka neminēšu sīkumos, bet pagājušajā gadā visu kaut kam izgājām visi kā grupa cauri. Bija viens moments, kurā jutāmies ļoti, ļoti bēdīgi un skumi un tā. Un uz vasaras beigām pēkšņi tas viss pazuda un mēs kļuvām ļoti, ļoti priecīgi. Un tad es apstījos apkārt vispār, kā cilvēkiem dzīvē notiek. Un tā es sapratu, ka mums jāuzrakst dziesma par tādu parasto cilvēku, kas iziet cauri grūtībām un pēkšņi atrod to savu dzīves prieku. Kāds būs jaunās dziesmas un varbūt visa albuma žandrs? Vai tas ir vairāk pops vai tomēr roks? Es teiktu, ka sirdī jau kā rokmūzikas fani mēs vairāk spiedīsim uz roku, bet tā visprecīzāk noteikti to būtu nodevēt pa poproku kaut ko tam līdzīgi. Bet tā kā jūs esat jau tuvojaties otrā albuma finišam, cik te daudz vēl ir palicis, ko sadarīt? Palicis ir, ko sadarīt, bet idejas kā ziņā ir jau liela daļa izdarīta, bet tagad jāķerās klāt tieši tam visam ierakstu darbam un filmēšanas darbam un visam pārējiem. Bet tā idejas, kas teikt, ka esam jau uz pareizā ceļa. Un kādi jums ir plāni vasarai? Vai ir paredzēts kāds lielāks koncerts vai varbūt vēl kāds pasākums? Pašlaik pasākumu sāk nākt iekšā mūsu paskastītāji, tā kā varat piesakot mūsu Instagram un Facebook akontam, tur mēs visu laicīgi pastāstam, bet pašlaik plānojās, ka varētu būt uz vasaras beigām viens lielāks pasākums, bet par to jau, kad nāks tuvāk. Un varbūt vēl īsi par jauno dziesmu, cik ilgi tā tap un cik cītīgi bija jāstrādā, vai arī tas viss notika pavisam viegli? Šīs dziesmas rakstīšanas teikt bija ļoti organiska. Mēs bijām aizbraukuši ceļojumā pa Latgala producentu, tur radās uzmetums dziesmai, un tad grupas biedriem visi sanācām kopā un pie producenta mājās apsēdāmies un vienā vakarā, tā teikt, dziesmu sataisījām, un tad jau atlika tikai visi sarakstīt, ierakstīt, un tā kā organiski viss notika. Labi, tad es došu vārdu jums atskaņot jūsu jauno singlu Antidepresanti. Jā, paldies jums. Vakars viss ir padarīts, bet ies, kāpēc man rokas trīc. Beidz tu slinko drīz jau rīts, bez loga ārā otrs sīts. Sagā lielas pilvens mīgs, miegā manas domas slīgs. Cik jau pulksten sasodīts, kurš gan to vairs sapratīs? Atrādies dzīves prieks, Depresants liekas, kā var tā būt? Brīvības teicam nieks, dzīvi man saprast nieks. Nesis iepēs ar 99 riepām pierēs likumus Mēs savus dodam, paši zogam, paši sodam Atrādies dzīves spriens, antidepresants liens Kā var tā būt? Brīvības teicam liens, dzīvi man saprast Atrādies dzīves piens, antidepresants liens
Var tā būt, ka beidzot dzīvē prieks, kā var tā būt. Kā var tā būt, ka antidepresants ir liels, kā var tā būt. Atrādies dzīves prieks, antidepresants liels, kā var tā būt. Paldies jums! Paldies jums, puiši, par to, ka iekustinājāt.